Es domāju, ka es gribu atvest tādu mazu dāvanu no Kanādas uz Latviju, un es gribu daudz kādu pasaku tēlu, bet tas lielais pasaku tēls ir viņa prātā, tas ir viņa iztēlē. Tas vienradzīti, kur viņu var iztēloties, cik lielu vien grib. Aiz intrigu būs mazs vienradzītis tiedziņas. Un tā tad arī Kārlis ņem tālu kā smago tehniku. Atgādinu, ka nemēģiniet to atkārtot mājās, jo tas ir diezgan bīstami. Un, kā jau teicu, jābūt tiešām lielai meistarībai profesionālitātei, lai spētu nodarboties ar šo mākslas veidu. Tā, nu arī vidus turpinam. Vidus saki man. Starp citu, nu, varbūt kādam ir kāds jautājums, varbūt kāds jau zina, ko pajautāt.